Diskoteka 80. gadu stilā Aizkraukles pagasta kultūras namā. Noteikti viens no interesantākajiem muzejnakts pasākumiem, ko rīkoja Aizkraukles vēstures un mākslas muzejs. Droši vien, ka tā muzeja jaunākā paudze ir tādās nostalģijā pēc diskotēkām, pēc vienkārši dejošanas, pēc iespējas, ka cilvēki sanāk kopā, socializējās vispār. Jo, manuprāt, Aizkraukles vispār nenotiek. Jo, manuprāt, tādi kultūras pasākumi, kas ir tikai patērētāja kultūra, tas nav viss. Jo cilvēki jau paši grib iesaistīties, viņi paši grib dejot, viņi paši grib sarunāties, iepazīties, tad vispār kaut kur iziet. Es jau pat necerēju, ka cilvēki tiešām būs tik ļoti centušies un piemeklējuši tos drēbes un izdomājuši to savu outfitu, to savu izskatu tur visdažādākajos veidos, jo nav jau tur nekas tik konkrēts noteikts, vai ne, citi tur nāk minīklētās, citi nāk tur spožās reitūzenēs, citi tur nāk kaut kādās tur krekliņos ar flitteriem, ja, man jau liekas, ka galvenais ir tas, ka tie cilvēki atbrīvojās, jo zāle ir laba, deju brīdē ir laba, gaismas ir labas, mūzika ir laba, un man liekas, ka visu to vajag ir tā kā noticēt sev, atbrīvoties un ļauties tai sajūtai, ka jā, es esmu šeit un tagad, un es tiešām varu izkustēties, jo, manuprāt, dejošana ir tas, kas tiešām dod daudz to endorfīnu un to prieku vienkārši. Ideja ļoti labi. Jā. Ir iemesls gatavoties un piedomāt. Izdejojāmies uz visiem 100.